Pūks maza sirdiņa, ļoti es visu jūtu. Es drīz ieraudzīšu gaismu. Es priecājos. Es gribēju dzīvot. Tūkstoš 12. Gada rudenī Rīgā plaši izskanējusī kampaņa par dzīvību, kas sabiedrībā raisīja diametrāli pretējus vērtējumus un pat zināmu šoku, pēkšņi atausa atmiņā ieraugot pilsētā vēl šurtur saglabājušās reklāmas, kas aizritējušo divu gadu laikā joprojām uzrunā garām gājējus, liekot tiem aizdomāties par vismazākajiem, tiem, kuri paši sevi nespēja aizsargāt. Par nedzimušajiem bērniem, kuri joprojām ik dienas tiek nonāvēti mākslīgajos abortos. Atcerēties šo kampaņu šodien likās jo svarīgi pasaules procesu sakarā, tepat Eiropā notiekošo sakarā. Apjukums cilvēku sirdīs liek tiem novērtēt realitātes nedrošību un cerēt, ka neprāts un alkatība neuzvarēs, ka netiks pieļauts karš, ne bruņots, ne augstais, bet uzlūkojot šos mazos bērnus, kur dzīvības ik dienas tāda vai citāda iemesla dēļ tiek izdzēstas, nāk prātā mātes Terēzes pravietiskie vārdi, kurus viņa, Nobela miera prēmijas laureāte, adresēja pasaules sabiedrībai sakot, ka velti meklēt mieru pasaulē, ja miera nav pašas mātes klēpī, kur tiek nogalināti visneaizsargātākie, vismazākie bērni. Šī iemesla dēļ mēs šodien atgriežamies 2012. Gada rudens notikumos, kas risinājās pašā Rīgas centrā, kur iepratī Hotel de Rome izvietotā instalācija ar 27 akmens bērniņiem simbolizēja Latvijā ikdienas dzēstas 27 nedzimušo bērnu dzīvības. Šī instalācija klusi, bet spēcīgi uzrunāja garām gājējus, liekot apstāties un lasīt vēstuļu formā klāt pieliktos autentiskos stāstus un domāt par to, kurā pusē tad esmu es. Sakiet lūdzu, kas jūs uzrunā šajā izstādē? Šoreiz viņi redz un es liek aizdomāties par lietām. Es noteikti, jā. Cik cilvēki nāk liek ziedus raud šeit? Tas nozīmē, ka acīm redzot šie stāsti, viņi nav tādi izdomāti, tie ir no dzīves ņemti. Tie noteikti ir no dzīves, jā. Tas noteikti liek mums visām sievietēm aizdomāties par to, ko mēs varam un kāds ir prīšus, kāds lēmums mēs pieņem. Varbūt arī vīriešiem, kuriem vairāk vajadzētu atbildību uzņemties. Noteikti. Tā kā, bet diezgan iespaidīgi, ka šeit pat pats Rīgā tas uzrunā sabiedrību noteikti. Diem! Sakiet lūdzu, kas vīrietim liek apstāties un paskatīties šajā izstādē? Parasti jau saka, tā ir sieviešu problēma tikai, bet laikam jau nav. Tā kā divi tajā procesā piedalās. Iespēja liek tā uz ielas tāda akmenta redzīša. Jā. Tas arī liek apstāties. Pats es tēvu vannāk. Ieprasēšas te. Jums ir bērniņš? Un bieži vien taču tomēr šis jautājums dēļ materiāliem apstākļiem, cik tur nav tie stāsti aprakstīti? Materiālie apstākļi lika izlemt, ka nebūs tā bērniņa? Nu, mums nebija šāda varianta, mēs neapsvērām. Bet acīm redzot, tas taču ir ļoti sāpīgi izšķirties par kaut ko tādu. Domāju, tas mums šeit ir tik spēcīgs notikums, ka
ir jābūt kaut kam ne tā sagrozītām galvā, lai vispār pieļaut tādas domas. Kas būtu jāmaina sabiedrībā domāšanā? Uztvert. Vairāk vērtības kalpa. Labdien! Labdien! Sakiet lūdzu, jūs laikam atnesāt? Es atnesu vietā, jā, jo te zog viņus. Bet tas ir labi vai slikti, kā aiznes? Nu, es domāju, ka slikti, jo tad tā akcija taču iet mazumā citādi. Nu, tas gan, bet acīm redzot, kādam tas ir tik ļoti sirdī sāpīgi, ka viņš varbūt paņem to, lai kaut kā tās sāpes dzesētu. Nu, ja tā tas būtu, tad varbūt man nebūtu žēl kā autoram, bet ja tas vienkārši tāpēc, lai kaut kā izklēdētos. Un... Ko jums pašiem emocionāli nozīmē šī te istaba? Veidojot, es domāju, tieši par tiem bērniem un... aplūkojot dažādas bērnu fotogrāfijas, katrs bērniņš jau ir stipri individualitāte un personība, jau piedzimstot. Es pats ros pats, ka dzim mans jaunākais dēls, es biju klāt, un tas ir tik gudrs acis, ka bērns piedzimst. Un tas ir tāds skatiens, un, nu, vienkārši to nevar, vismūž to nevar aizmirst. Un es kaut kā gribēju tās emocijas arī ielikt šajās skulptūrās iekšā, lai cilvēkus viņu uzrunātu un lai... padomāt, ka tas bērniņš tā ir personība. Un jūs? Es atnākot šeit biju pārsteigt, cik viss tas kopā tomēr emocionāli un spēcīgi ir sanācis. Un arī vieta, es domāju, šī vieta ir krustpunkts, kurā krustojās gan turistu ceļ, gan mūsu Rīgas iedzīvotāji, gan arī Rīgā iebraukušo cilvēku ceļ. Ir ļoti veiksmīgi. Un arī tas, kad Bonā ir mūsu brīvības piemineklis, tas arī spēcīgi iedarbojās. Īstenībā jau arī tagad, domājot par mūsu demogrāfisko stāvokli Latvijā, tad, ja mums nebūs bērni, tad mums arī brīvība drīz vairs nebūs, jo kas tad šeit dzīvos Latvijā? Mammas un tēti starpā bija sākušies strīdi. Māmiņa vainoja mani. Viņa mani vainoja arī tajā, ka nespētu veidot karjeru, ka izjukt iecerētie plāni. Tā es arī nepiedzimu. Mazliet statistikas. Katru dienu Latvijā tiek veikti vidēji 27 aborti. Aizvadītā gada laikā Latvijā reģistrēts 10820 abortu, no tiem 7443 mākslīgie, tātad apmēram 400 abortu uz 1000 jaundzimušajiem. Kopš neatkarības iegūšanas 1991. Gadā līdz 2011. Gadam Latvijā veikts 372000 mākslīgo abortu, ievērojam vairāk kā bojā gājušo 1941. un 49. Gada deportēto starpā. Taču tie nav vienīgie cietušie. Pēc krīzes grūtniecības centra novērojumiem tās vadītāja Judita Brieda Jurēviča secina. Sievietes pēc aborta atzīst, ja būtu zinājušas, kādā bedrē iekritīs, nemūžam tam nebūtu piekritušas. Taču par pēcaborta sindromu tā saucamie sieviešu tiesību aizstāvi runāt kaut kā izvairās. Krīzes grūtniecības centrs, vai pie jums vēršas sievietes, vai nāk pie jums šajās smagajās situācijās? Jā, nu tā ir mūsu ikdiena. Mēs ikdienā strādājam ar šīm situācijām, kad sieviete nav izlēmusi par to, ko darīt, saglabāt grūtniecību vai tomēr pārtraukt to. Un sievietes vēršas pēc palīdzības un ir labi tas, ka sieviete var pieņemt uz pilnas informācijas balstītu lēmumu. Bet tā labā ziņa ir tā, ka 6 gadu laikā visas sievietes, kas pie mums ir atnākušas, kas ir vērsušās pēc palīdzības, viņas tomēr ir izdarījušas izvēli par labu bērniņam. Un nav bijis neviens aborts. Tas ir ļoti brīnišķīgi, bet tāda ir arī pasaules statistika. Piemēram, Amerikā, kur ir, nu, var teikt, caur šādiem centriem iziet tad konsultatīvo palīdzību simtiem tūkstošu sieviešu, tad viņu statistika ir 90%. Šīs sievietes neizdara abortu, un tas ir ļoti nozīmīgi, par ko arī šobrīd Saeimā tiek karsti diskutēts demogrāfisko lietu apakškomisijā, par to, ka ir ļoti svarīgi, lai būtu Latvijā nodrošināt šīs obligātās konsultācijas sievietēm, pirms viņi pieņem tik nozīmīgu lēmumu. Un šie stāsti, ko jūs šeit lasat, šie 27 stāsti, tie ir tieši no krīzes grūtniecības centra. Tātad sievietes, kuras jau ir nākušas pēc palīdzības pēc abortu situācijās, ko viņas ir teikušas, kāpēc viņai bija jāpārtrauc grūtniecības
grūtniecību, kāpēc viņi pieņēma šis tik smagu lēmumu. Tātad šie ir 27 iemesli, kāpēc bērniņš nav piedzimis. Un kāpēc ir 27? Tāpēc, kad pēc pagājušā gada statistikas Latvijā ir 27 abortu dienā vidēji. Tas ir nopietnas skaitlis mazajā Latvijā. Tas ir nopietni, un šeit pienāca kāds norvēģu vīrietis, un viņš ar asarām acīs skatījās to, kas šeit notiek, un pēc tam viņš jautāja, vai tas ir jūsu mazajā valstī mēnesī? Un tad bija kauns par to, ka mums bija jāpasaka, nē, ka tas ir dienā. Un man ir ļoti liels prieks par to, ka mēs varam ar šo kampaņu uzrunāt Latvijas sabiedrību. Jā, citiem tas ir sāpīgi. Ir nācies dzirdēt arī tādu pārmetumu, kāpēc jūs mokat sievietes ar šo kampaņu, kuras ir veikušas abortu. Bet mēs neesam nākuši klusēt vai izlikties, mēs esam nākuši runāt par patiesību. Lai uzrunātu visus sabiedrības slāņus. Un, lai liktu aizdomāties kā vīrietim tā sievietē, īpaši vīrietim, kur ir viņa atbildība, jo vienmēr tas tiek nogrūsts uz sievietes pleciem, ka bērns tā ir tikai sievietes darīšana, bet pie bērna ieņemšanas vienmēr ir klāt vīrietis, un tad seko arī atbildība. Un es gribu aicināt, ja jūs vēl esat kāds sāpēs, tad jūs varat arī vērsties krīzes grūtniecības centrā vai meklēt kādu citu speciālistu, jo šīs sāpes, kas paliek, tās rit gadiem un ietekmē domāšanu, ietekmē attiecības, ietekmē lēmumu pieņemšanu. Un nāciet pēc palīdzības. Labdien! Jūs runājat? Jā. Cik interesanti jums arī uzraksts. Jā. Radīts mīlestībā un gaidīts ar cerību. Tas nozīmē, ka jūs tā kā faktiski arī šo te dzīvību tā kā nesat. Ne tikai savā vēderā, bet arī uz vēderiņu. Jā, nesu un priecājos. Jā. Kā jūs uzrunā šī akcija? Oja, man tūlīt būs jāraudies labāk iešādrāk. Prot. Tāpēc, ka bērni, tāpēc, ka kādam neļauj piedzimt. Jā, man pirmais bērniņš arī bija tāds. Stiprus jautājums. Un piedzima? Piedzima, jā. Tas nozīmē, ka jums bija jāizcīna cīņa. Nu jā, ar bērnu tēvu pa lielam, jā. Bet es pierunājos, jā. Jūs tomēr izlēmāt par labu dzīvībai, lai gan jums bija smagi apstākļi. Jā. Un tas nozīmē, ka... Tagad manai meitai jau 8 gadi. Super bērns. Labu dievu. Ļoti kustīga. Kas jums ļāva to ticība? Kas jums ļāva to soli pieņemt? Jo tur jābūt ļoti stipram tajā brīdī. Nu tā. Tāds spiediens jau bija liels, bet kaut kā pēdējais, kas to punktu labo teica, bija man tētis, kurš teica, nedari tā, ka Dieviņš tev to nepiedos un tā. Cik svarīgi, ka ir kāds cilvēks blakus, kas tajā brīdī tev atdod? Jā. Paldies jums par šo dalīšanos. Paldies. Jā. Jūs esat šīs akcijas mākslinieckās idejas autori. Kas bija tas, kas jūs vispār pamudināja par šīm lietām runāt? Jā, patiesībā tā bija es un palīdzēja man kolēģi Ļona. Mēs domājam, ko varētu likt, tā varētu būt. Mēs gribējām kaut ko, kas uzrunā cilvēkus. Un domājot vispār par abortiem, ļoti ātri mēs sapratām, ka tie ir aborti iemesli, ko mēs dzirdam visvairāk. Ko saka māmiņas, tēti, kāpēc viņi ir veikuši abortu. Un tad un parādījās, ka cilvēkiem nav tādas īstas saiknes ar dzīvību. Aborts nav pielīdzināms dzīvībai. Ir auglis, ir embrijs, bet nav bērns. Un tad tā ideja bija pavisam vienkārši salikt šīs divas lietas kopā, šos abortu iemeslus ar dzīvību. Mēs nesakam, ka tas ir slikti, mēs nesakam, ka tas ir labi, mēs tikai saliekam divas lietas kopā un aicinām garām gājējus pārdomāt šīs lietas. Jūs noteikti dzirdat arī atsauksmes. Kādas tās ir, jūsuprāt? Ļoti dažādas.
ļoti dažādas. Ir cilvēki, kas pienāk izlas pirmās rindiņas un pasaka, cik tas ir briesmīgi, pretīgi un aiziet tālāk. Ir cilvēki, kas nesaka neko un palasa pāris. Ir cilvēki, kas iziet un izlasa visus pastāv un aiziet kāds... kāds raud, kāds noiet garām un noglaud. Un ļoti dažādas emocijas. Ir gan kritika, gan labi vārti, kā akcija ir vajadzīga, citi uzskata, ka tas ir uzbrukums. No savas puses gribētu teikt, ka tas nevienā gadījumā nebija domāts kā uzbrukums. Kā jūs minēju iepriekš, mēs gribam salikt tās divas lietas kopā un aicināt cilvēkus padomāt, vai kāds no šiem iemesliem var būt pietiekoši svarīgs un pietiekoši liels, lai mēs izlēmtu būt par nāvi. Un vēl viena lieta, kas man liekas, ka cilvēks pasaka, piemēram, es nespējuši nodrošināt šim mazlim pienācīgu dzīvi, vai no nelabvēlīgas ģimenes sievietē nevajadzētu būt bērniem. Bet man ir brīnišķīgs piemērs draudzene, kas viņa tika atstāta, viņa piedzima savai mātei, viņa tika atstāta bērnamā. Bet šobrīd viņai ir bakalaugrāls, divi maģistri un doktors. Un kurš varētu teikt, ka viņai nevajadzēja piedzimt, tāpēc, ka viņa nāk no nelabvēlīgas ģimenes. Man liekas, ka dodiet iespēju bērnam pieņemt šo lēmumu, dzīvot un viņam pašam izpaudīt un saprast, vai viņa dzīve ir tā vērta vai nav, nevis kāds cits pieņem to viņa vietā. Vai drīkstam jums pavaicāt dažus jautājumus šīs akcijas sakarā? Godīgi sakot, neesam par to lietas kursā. Pie mums Latvijā aborti ir liela problēma. Zināt, mēs esam ticību praktizējoši ebreji, un mums aborti ir aizliegti. Turklāt mums šodien ir Rošanā, un tie ir svētki, kad domājam par to, ka Dievs izlēmi, kam dzīvot, kam mirt. Mūsu izpratnē, jo vairāk bērnu ģimenē, jo labāk. Tā ir svētība. Izraēlā mēs redzējām 8-9 bērnus ģimenēs un lielu cieņu pret tām. Protams, tas taču ir liels prieks, bērni. Bērni ir tas, kādēļ mēs dzīvojam. Bet jautājums par materiālajiem apstākļiem, iztikšanu, tas jūs nesatrauc? Nē, Dievs palīdz. Viņš dod mums iespēju dzemdēt bērnu un dod iespēju to izaudzināt. Ikvienā situācijā? Protams. Cik jums pašiem bērnu? Pagaidām 3. Vēlaties vairāk? Protams. Un ar prieku pieņemsit? Protams. Jūs esat tas cilvēks, kas faktiski ir bijis tā kā tāds akumulators visai šai te iniciatīvai par dzīvību, un jūs esat teicis, ziniet, darām, jo bija tiešām grūti tāda veida akciju izveidot, tas nav tik vienkārši, arī finansiāli tas nav vienkārši, un tas prasa lielas organizatoriskas spējas un darbošanos, bet kas bija pamatā tam, ka jūs tikāt ļoti uzrunāts, ka jūs bijāt gatavs aktīvi iesaistīties tajā? Es esmu iesaistīts vēl vienā projektā, mēs pie Igatas, pretim Igatas pilī ceļam baznīcu, kas tieši būs saistībā ar šo bērnu tēmu. Nu, tā kā tur būs speciāls ikonas saistībā ar bērniem un tamlīdzīgi. Šī kampaņa vairāk palīdz šīs visas idejas piepildīt ar saturu un vairāk dot cilvēkiem izglītību šajā jomā ar to, kurā brīdī sākas dzīvība, kas ir aborts un arī runāt vairāk par visām šīm tā atbildības lietām. Tas ir mīts, ka tas ir tikai narkomānu ģimenēs tais abortus vai alkoholiķu ģimenēs tais abortus. Kā mēs zinām, Latvijā ir mēram 400 abortu uz 1000 jaundzimušiem. Tas nozīmē, ka nu, turpat katrs otrais bērns tiek iznīcināts. Un tādēļ mēs arī absolūti nepiekrītam arī dažiem cilvēkiem, kas saka, ka tas nekādi neietekmē Latvijas demogrāfisko situāciju. Es domāju, ka tas acīm redzam ietekmē Latvijas demogrāfisko situāciju. Un, kā mēs zinām, mēs paliekam arvien mazāk ar katru dienu. Un viena no lietām, ko mēs arī plānojam, un kam ir vajadzīgs vēl papildus uzsvars, tas ir mūsu izglītības sistēmai. Mums pietrūkst skolās zināšanas par dzīvi. Mēs esam absolūti neizglītoti par tēmām, kas ir, kad sākas kaut vai dzīvība, kas ir aborts, kādas ir attiecības. Kā mēs zinām, ir vairāk kā 50% šķirtas laulības, tas nozīmē, ka no attiecībām mēs nesaprotam pilnīgi neko.
Un visas šīs lietas, viņas ir daudzreiz svarīgākas cilvēka dzīvē nekā, piemēram, algebra vai ģeometrija. Un es negribu šos priekšmetus tā kā izņemt no skolas programmas, bet vajadzētu palielināt to tādas zināšanas, kas skar reāli praktiskas dzīves lietas, kas skar vērtības, kas skar atbildības sajūtu. Tās ir tās lietas, kas ir cilvēkam ļoti vajadzīgas, kas mūsu sabiedrībai dramatiski pietrūks, pa ko ļoti maz tiek runāts. Un ar šo kampaņu mēs arī par šīm vērtībām arī vēlamies runāt. Lūk, tā tu mani steidzies glābt simtiem kilometru stundā. Un tikmēr cenšos nesalūst, lai neizskatos tavās acīs vārš. Atrādījās stipriņies. Jo katram savā akmenī iecirstas ceļa zīmes. Un katrs savā kalnā kāpj savu smagu krustu nesot. Atrādījās stipriņies. Nav jau noslēpums, ka sabiedriskā doma tiek veidota, kaut vai medijos un tā tālāk. Un, cilvēki tiek tā kā ļoti iespaidoti. Un faktiski pašlaik nav moderni runāt par to, kas ir normāls. Un tu vari nokļūt, tu būtu vari outsiders tajā brīdī, ka tu nostājies it kā par ļoti normālām vērtībām, par ģimeni, normālu ģimeni. Nebija bail pašam, kā publiskai personai, nokļūt tādā, tādā skatījumā, ka pateiks, vai tur gan jocīgais, jā, ko viņš tagad te sludina. Nē, tas, ka bail, tas... Par ko tur baidīties? Tas jau, es jau nereiz vien esmu izcēlies ar dažādiem, varbūt, pretstraumu ejošiem viedokļiem. Līdz ar to baili man galīgi nav, man vairāk ir... Man vairāk pārsteidz sabiedrības vēlme runāt par virsrakstiem. Nemaz neiedziļinoties kontekstā vai dziļāk saturā, jo tas arī ir tas, kas man šajā akcijā pievilina tieši šis saturs. Un, protams, virsrakstis skan ļoti skaļi un ļoti nepārprotami un kategoriski, ja tā to lasa. Bet runa jau, manuprāt, ir par kaut ko vairāk, kā tikai par to, vai ļaut tam bērniņam piedzimt vai nē, jo no tā dziļās puses, tad iedomājāties, kas tā pa cenu izlemt, vai tam cilvēkam būs dzīvot vai nebūs. Un manuprāt, ka tas ir daudz būtiskāk par to virsrakstu, tieši šī te apziņa, ar kādu apziņu mēs cilvēku dzīvojam. Vai tomēr nav tā, ka tās visas ir nevis ideoloģija cīņas, bet vienkārši mīlestības trūkums, ka mēs varam pastumt viens otru, pagrūst un atstumt arī vismazākos nedzimušos? Nu jā, tam jau tā mīlestībai arī ļoti daudz dažādu formulējumu. Kaut vai ņemot mīlestību pašam pret sevi, jo viss, ko dara, visi žurnāli, viņi tev stāsta par to, kā tev nav. Un tad ir ļoti viegli domāt, ka tu esi nekas, jo tev taču nav nekā tāda, kā žurnālos rāda. Augstākās tehnoloģijas, slaids augums, gari blondi mati, vai jaunākie tur tehnikas brīnumi. Ir ļoti viegli tad nemīlēt sevi. Un tad, ja tu sevi nemīli, tad arī ļoti grūti mīlēt citus, un tā tas ritenis tad veļās un veļās un veļās. Bet skaidrs, ka tā mūsu katra individuālā iespēja ir mīlēt citus. Un tad vismaz ar šo te mūsu mīlestības lādiņu mēs varam kompensēt to mīlestības rūkumu iespējumu, kas skatās un cilvēkam pašam par sevi ir. Tā kā jā, tas pilnīgi noteikti par mīlestību. Lapas uzlasīt ir vieglāk nekā likt tām pirt. Un
divus kalnus savienot, tāpat kā pīs pīstot.